Re, viss ēters ir te! Ārzemēs 4. maijs nav brīvdiena, taču tautieši labprāt vakarā pēc darba pulcējās pie neatkarības atjaunošanas dienas svētku galda. Vakar Londonas latviešu koris pasākumu aicināja pievienoties visus, kas to vēlas. Domājot par Latvijas neatkarības atgūšanu, tika vākti ziedojumi arī Ukrainas atbalstam un tādēļ bija uzaicināts īpašs viesis – Londonas Ukraiņu kluba vadītājs. Vairāk mūsu korespondente Lielbritānijā – Ilze Kalve. Londonas Daugavas vanagu nama zālē jau laicīgi tika klāti baltie galdauti un iesildītas balsis, Ukraiņu kluba vadītājam piepalīdzot ar pareizu Ukraiņu himnas izrunu. Tika lasīta dzēja teiktas runas, dziedātas dziesmas. Atsevišķs galds bija atvēlēts ziedojumiem Ukrainai. Daudzi cilvēki uz vietas, teiksim, īsti nesaprot, kā ziedot, ko ziedot. Citiem varbūt gribas vairāk ziedot. Mantas vai kaut ko konkrētu, citiem varbūt gribas vairāk naudu, tas ir liekas vienkāršāk. Ukraiņu pārstāvis stāstīja par šī brīža situāciju, pateicās latviešiem par atbalstu un ziedojumiem. Viss ir tik līdzīgi, tas, ko jūs darāt, tas, ko mēs darām, dziesmas dziedāšana. Pat šī dziesma, tā ir tik līdzīga dziesmai, ko mēs dziedam, tieši melodija. Kopīgā sadziedāšanā piedalījās arī diriģents no Latvijas, kurš tajā brīdī viesojās Londonā. Diezgan zināms arī tā, ka trīns kod tā kā paliek vecāk un vecāk, bet šeit es skatos, ir daudz jaunas sejas un liels prieks par to, kad skanējums ir uzreiz pilnīgi tāds svaigāks. Daži vecāki bija paņēmuši līdzi arī bērnus. Mums patīk, kā cilvēki dzied, un mēs varam ēst savādāku svētdienas no citām ģimenēm. Mēs gribam ļoti pasveicināt Omīti un Opīti un draudzeni Joannu. Sveicieni! Sveicieni! Es domāju, prasam atsanoviem, kad mūsu satversmes tēvu un mātes izvēlējās šo tumšo laiku, lai dibinātu Latvijas valsti. Un tad es domāju par 4. maiju, kas ir abiļziedu laiks, kad ir gaišums, tas laiks, kad ir pavasars, kad diena kļūst garāk par nakti. Un mēs šeit šodien sēžam pie baltā galdauta un esam kā tāds liels Latvijas karogs, kas īstenībā apvīs apkārt visai pasaulē. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.